Labvakar, dārgie skatītāji! Šķiet, šokar mums būs pats garšīgākais raidījums no visiem, jo šokar parunāsim par vienu no dzīves skaistākajām baudām, par ēdienu un par ēst gatavošanu. Tāpēc studijā esam aicinājuši trīs jauniešus, kam ēst gatavošana ir ne tikai brokastis pusdienas vakariņas, bet arī dzīvesveids. Kā pirmā pie mums ir ieradusies Katrīna Mame, kas ir, manuprāt, daudzu jauniešu, kas izkopja ēst gatavošanu paraugs, jo viņa ir bloga krustnagliņa.lv autore. Labvakar! Okay. Tāpat arī pie mums ir Laina Rudolfa, kas, kā pati minēja, ir izbijusi svaigēdāja, tomēr joprojām saglabā uzticību veģetāram uzturam un ļoti aktīvi arī pati gan gatavo, gan arī eksperimentē ar ēdienu. Nākar. Kā arī pie mums ir ieradies konkursa pavārdzēles 2013 uzvarētājs Harolds Saušs, kur šobrīd strādā par pavāru restorānā Kaļķu vārti. Tieši tā, labvakar. Jūs trīs, jūs ēdat, lai dzīvotu, vai dzīvojat, lai ēstu? Viennozīmīgi. Ēd, lai dzīvotu, un arī dzīvo, lai ēstu. Tas ir, nu, neatņemot dzīves sastāvdaļa. Baudas meklējums tavējas. Mēs šeit varētu par sevi teikt tieši to pašu, jo, nu, principā jau ir jāēd, lai tu dzīvotu, bet, nu, ir forši arī, ja tu ēdienu var izbaudīt. Tā kā tur ir jābalansē. Jā, droši vien ļoti līdzīgi atbildi. Es dzīvoju, es ēdu, lai dzīvotu, bet tieši tā, man liekas, ir tik ļoti daudz, ko izbaudīt tieši ēdienu ziņā, kad savā ziņā var arī teikt, ka katru dienu ir kaut kas tāds jauns. Un... Dzīve par mazu, lai visu izbaudītu. Jā. Tad sakiet, lūdzu, kā tad ir nozīme tam, ko mēs ēdam? Cik ļoti ir svarīgi sekot līdzi mūsu ēdienkartei un tam, ko mēs, tam ar ko mēs piesātinām savu ēdienkarti? Manuprāt, tam ir ļoti, ļoti liela nozīme. Tas nosaka to, kā mēs jūtamies, kā mēs izskatāmies, cik daudz mums ir enerģijas, cik daudz mēs varam pastrādāt dienā. Manuprāt, tas nesen samērā nesen esmu atklājusi, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā, es varu pilnībā piekrist, jo, nu, es tiešām ticu, ka ēdiens ir zāles, ir visam, jo ir dzirdēt tik daudz brīnumaini stāsti, kā cilvēki sevi izārstē tikai ar veselīgu ēdienu, un, principā, tas ir pats pamats, lai mums tas ķermenis būtu vesels, un, principā, mēs jau bez veselības nevaram neko vairāk izdarīt. Arī tā interesantais, arī, kā jūs minējāt, jūs esat veģetārietis, vegānis. Veselīgs uzturs, sabalansēts uzturs. Tas tikai no sinonīma kā pēc DV. Ar ko jūs aizvietojat piesim to pašu gaļu, lai tie vitamīni būtu dzeldzi, kā iegūstat organismā? Vai jums tieši netrūkst kaut kā tāda? Nu, kas tā kā jums nedaudz uz leju velk? Jums enerģijas trūkst, spēka trūkst. Ar ko jūs aizvietojat visu? Labs jautājums. Jā. Tas jāuzdod. Es domāju, ka tas ir jāuzdod visiem, kas vai nu vēlās sākt veģetāru dzīves veidu vai vienkārši par to interesējās. Un man arī tas ļoti interesēja, pirms es sāku piekopt šādu dzīves veidu. Es studēju medicīnu, un tāpēc man visas tās lietas ir diezgan tuvas un likās ļoti svarīgas. Un tāpēc es veicu asins analīzes, pirms es to sāku, un tad ik pēc pāris mēnešiem atkārtoju. Un interesanti bija tas, kad vienmēr liekas, ka nu, veģetārieši jau nav dzels, viņi tur švaki, vārgi un slimo visu laiku, bet man dzels patiesībā pēc tam, kad es pārstāju ēst gaļu, bija augstāks nekā pirms tam, kas man pašai liekas ļoti interesanti, jo es pat nedomāju, ka tā var būt, bet ar ko es aizvietoju, tie bija visvairāk jau pākšaugi un dažādi zaļumi, zaļumos ir ļoti daudz dzels. Tas nenozīmē, tu neēd gaļu, ka tur būs dzels trūkums vai kas, bet es varu piekrist Katrīnai, ka ļoti svarīgi ir pākšaugi un tieši zaļumi zaļās lapas. Un tā ir viena no tādām īpnībām, varbūt veģetārismā, kad ir jāēd diezgan daudz, un sākumā tas var likties jocīgi, jo nu, es varu apēst ļoti, ļoti lielu salātu ļoti. Es vienmēr tā smieklīgi licies ir. Atnāk pirmkursnieks uz skolu. Tiek iekšā dienas tiesnīcā kājās, protams, mamma iedod tur latu divus, tur, nu, ej dzīvo, tur, nezinu, nopērta svētdienu. Protams, grib ietaupīt. Visu nedēļu dzīvo tikai vienīgi roltona. Un kas tur ir? Ķīmija, makarons, krāna ūdens. Nu, tur nav viekšā ne vitamīna, vispār nekā bagātīga. Jā. Un ļoti bieži bija tā, ka cilvēki, nu, pat mēnesi mēģina izvilkt visiem roltoniem. Vienkārši viņi neēd kaut korektu ēdienu. Ja neesi uzņemt tās barības jau, un arī viss slimo. Ļoti bieži daudz saslimst. Viņam pat pasaka cilvēka, nu, nopērts, nezinu, gurķi kaut vai vienu apēt tomātu, jutīsies labāk. Nu, tu vienkārši jācīnās par sevi, vienkārši, nu,
Tikai ir jāzina, ka tu ierokotu produktu, ķermenis tāpat jau pateiks to, ko viņam vajag. Tu iespējīgi ierodīju savu Tomās ķermenis, reiz tu tikai radīsi impulsu acīm, ka sarkans gribu viņu, viss jāpaņem. Skaidrs, organizis to pat priekšā, tu viss pasaka, ko viņam vajag, ko viņš vēlas. Kāda īsti ir ar jauniešiem, jums visiem trim kā liekas? Kāda īsti ir, ko viņi vairāk ēd? Un cik stilīgi vai nestilīgi ir ēst veselīgi? Nu, es varu teikt, ka, nu, piemēram, man tā tuvāko draugu lokā arī ir ļoti daudz vegetāriešu, tāpēc man es dzīvoju tādā burbulītī, un man pašai liekas, ka visi forši, tad ir tāds progress, un tiešām cilvēks sāk vairāk interesēties par to veselīgu uzturu. Bet, ja paskatās tā globāli, nu, īstenībā situācija nav diezgan spīdoša, un arī, kad es dzīvoju kopmītnēs, Nu, stundiem, protams, patīk McDonald's hamburgers un tādā garā, tā kā, nu, bet arī no vienas puses tomēr redzu, ka pārējoties arī tur Instagramai un visādiem blogeriem, ka tas veselīgais dzīvesveids, viņš ir palicis tāds populārs un tāds, teiksim, stilīgs, un, nu, manuprāt, tas nav slikti, ka tas ir stilīgi vai tā trendīgi, jo, nu, tomēr mēs visi no tā iegūstam. Ir izskanējuši, man liekas, daudz viedokļu par to, ka tagad jau stilīgi tur taisīt smūtijus un spiest sulas un tā, bet tas ir forši, ka tas ir stilīgi. Man liekas, tas ir forši, ka tas ir stilīgi spiest sulas, nevis, piemēram, uzsmēķēt vai, nu, man liekas, mēs tiešām visu no tā esam ieguvēji un man sanāca pāris mēnešus pavadīt ASV un salīdzinot tiem jauniešiem un mūsu jauniešiem, es domāju, ka mēs esam ļoti labā pozīcijā šobrīd, jo mēs tomēr kaut kā man liekas, ka tomēr ir no bērnības jau ielikt, ka jāpiedomā pie tā un kad nevar kolu dzert trīs reizes dienā. Un es domāju, ka mēs esam bišķiņi varbūt tālāk un labāk kaut kā nekā tur. Tas tāds mans viedoklis. Stilīgumi tur atkal tā, ja skatās. Viens bariņš būs stilīgs, kurš ēdīs tikai McDonald's, otrs bariņš būs stilīgs, kurš sēdēs parkā, baudīs to svaigā gaisu un ēdīs salātus. Nu, tas tā kā kaut kur ir cilvēku grupa. Jā. Īpaši skolā ir tas, ka tā kā cool kids iet uz veikalu nopērk čipšus un kolu sēžē, tur rītīgi piestumjās čipšu kolu, viņi ir rītīgi stilīgie. Un tad tie, kas ir, kā arī tu minēji, tā kā ir audzināti un tā kā ar domu, ka nu, tev ir jāēda veselīgi un padomā līdz tam, ko tu gatavo, padomā līdz tam, ko tu ēdi. Un tie ir tie nestilīgie, tā kā viņi ir, nē, tā kā mēs jau stilīgi iesim ēst kaut ko neveselīgu. Tad kā jūs atspēkot to, ka nē, tieši otrādies, tie, kas ēd veselīgi, tie ir stilīgāki un kad tie, kas ēd veselīgi, tie ir īstenībā cool kids. Pati esmu gājis tam cauri, ka nu, vidusskolā ir ļoti slikti, tur, nezinu, dzēru Red Bull pusdienās, liekas, oh, viss baigi forši. Bet man liekas, ka tur vienkārši cilvēks iziet tam cauri, nodzīvot un neveselīgo dzīvi, un tad tas pārsta apsēst par kādām veselības problēmām, tad cilvēks sāk domāt, nu, labi, ko es varētu darīt, lai to risinātu, un tad ir variants, vai tu sāc veselīgi dzīvot, vai tu ejam kaut zāles sāc dzert, nezinu, kaut ko. Es dzīves saslimis ar gastrītu un kolu nedzir vairāk. Jā, es zinu konkrēts gadījumus par to, bijis. Ka cilvēki dzer kolu kā ūdeni, un tas beidzās tieši tā ar gastrītu vai kaut ko tam līdzīgu. Nu, tad... Un ir traki, ja cilvēki nemācās no tām kļūdām un turpin tāpat nu, dzīvot un neveselīgo dzīvi. Man liekas, ka argumentēt ir ļoti grūti šādā gadījumā. Man šķiet, ka svarīgi ir rādīt. Un, varbūt tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc es vispār sāku to blogu, ko tu pieminēji. Sākumā es gribēju rādīt cilvēkiem, ka tas ir forši un ka tas ir vienkārši un garšīgi. Un ka tev nav jābūt dīvainam un kaut kādam jocīgam, ka tu kaut ko tā kā pateiksi, ka nē, es neēdīšu tagad to. Tāpēc man liekas, ka svarīgāk ir darbi un piemērs, nevis vārdi, jo man arī varbūt, nezinu, bērnībā mamma teica, nē, šito, bet ja viņi man uztaisītu kaut ko tādu foršu un garšīgu, es to labprāt apēstu. Un man liekas, ka svarīgs piemērs. Skolā māca, vecāki stāstu, ir šī ēdiena piramīda. Tur, kur tā teikt, garšīgākās lietiņas, saldumi, kola, ir paša augšā tie 5% un pamatā tad ir šie veselīgie produkti. Nu, kas jūsuprāt ir šis pamats? Kam ir obligāti must have produkti? Kam ir jābūt uzturu piramīdā? Pilnīgi viennozīmīgi. Zaļie lapu salāti un pākšaugi un arī graudaugi. Tas noteikti ir pamats, manuprāt. Jo es biju arī nesen, labi, pirms vairākiem gadiem, intervēju doktoru Tereško, kas tās taistās cilvēnās Tereško tais. Un viņš rādīja, viņi izstrādā to uzturu piramīdu. Un tur tieši tā arī bija, ka pašā augšā 10% bija gaļa, saldumi, un pats pamats bija šie te zaļumi, dārzeņi un graudaugi, pākšaugi. Laika gaitās viss jau mainījies. Kad tu šobrīd saki, ka tas viss tā mainījies, ir visi dārzeņi, graudaugi, tie galvenais. Mm-hmm.
agrāk, nu, kā es arī augu, kad maziņš bija, nu, mēs visi vecmami, protams, ēd daudz gaļu, dzer daudz piena, jā, augs ir liels un stiprs vesels būsi. Mm. Tad tagad atkal viss otrādāk. Man liekas, svarīgi ir arī tā dažādība, ka neesi katru dienu tikai burkāns, bet es dažādu krāsu dārziņus un dažādu to, tā kā, jā, jo arī... Spektrujas varvīgsnes. Jā, jo arī veselīgā uzturā var iet. Nu, tā kā, ja tu ēdīsi katru dienu tikai ābolus ābola ir veselīga paši par sevi, bet ja tu ēdīsi katru dienu ābolus, tad droši vien pēc kādiem tikai ābolus, tad pēc pāris mēnešiem varbūt nejūtīsies īpaši labi, varbūt ātrāk. Es, protams, ļoti gribu teikt, esmu veselīgs, sekoju līdz tam, ko ēdi, domāju līdz, bet nu, tikai tā kādreiz kāja paspirās un kaut kur pa kreisi aizvien, un tur McDonald's tā kārdinoši sauc un Hesburgers labi smaržo, un tā es tā tur palēnām šādu un tad ieklīstu. Bet kā tad padarīt šo ikdienu veselīgāku, un vai, arī, vai vispār tas ir slikti, ka es tur reiz trīs nedēļās, reiz mēnesī šādu tad ieju McDonald'ā, tā kā apēst to pašu kaut kādu burgeri vai salātus vai kaut ko tādu? Es domāju, ka cien nozīmīgi nav slikti. Nu, mans tāds princips ir tas 80% pret 20%, ka 80% tu mēģini dzīvot nu, tiešām pēc iespējas veselīgāk. Un 20% nu, mums ir, kuram var paslīdēt kājam, un arī garšo saldumu. Un, domāju, ka nav jēga sevi tur pilnībā iegrožot. Bet, domāju, pirmais solis uz to veselīgo dzīvesveidu ir viņiet pēc iespējas mazākos rafinētos produktus, kas ir, vai, nu, piemēram, nezinu, tur saldēti vai visi saldinātie dzērieni. Un dzert daudz ūdens, lai arī cik banāli izklausītos ūdens tiešām ir ļoti, ļoti svarīgs. No restorāna skatu punkta? Nu, par dieniem tā, ka, nu, ka vienmēr jā, tas brokastis, tā kā, nu, tas vispēcīgākais, tā kā, kas tev vienmēr jāpēd brokastīs. Tu no rīta, kad paēdi, tev visam visa diena ir visu savādāk nekā parastā ikdienā. Un rīta es labi paēdis, tur ir labāk jūties, tev vairāk spēka ir, ko darīt ikdienā. Jo to visu to rīta puslīkstiem būksim 12 nevieniem, vienkārši, nu, esi izvilcis, tad esi ieslīdzis badā. Vienkārši nenormāli gribas ēst un ēst un ēst. Tu paēdi tās pusdienas savas, vienkārši tu pārēdies. Nu, piebāzsē pilnīgi ar to kuņu, liekas, ka es paēst, bet īstenot esi vēl vairāk noguris no tā visa ēdiena, ko tu esi uzņēmis. Ēd daudz, bet mazās devās. Nu, lai no tā, ka vienreiz dienā tur paņem savu porciju milzīgu, tur cūku tur noēdies un tur visi sēdi vienkārši un izbaudi vakaru. Tas, man liekas, ļoti liels rādītājs, ja jūties noguris pēc ēšanas, tad ir skaidrs, nu, ka kaut kas īsti nebija rītīgi ar to ēdienu reizi. Es biju pieredus pēc tam, liekas, ka tas ir normāls. Arī kādreiz atceros vidusskolā, atnācu no skolas pārgrūs, rītīgi uztaisīju mazīgu porciju makroniem un cieru, un pēc tam gāju gulēt diendus trīs stundas. Nu. Skaista dzīve, Jā, tieši tā. Bet, es zinu, ka man ļoti palīdz. Nu, es arī, tā kā līdzīgi tu teici, kad paslīd kāju, un tad ieju un apēdi kaut ko tādu, ko tu varbūt negribēji. Bet, man liekas, nevajag savu pārmest, bet kas man palīdz ir tas, ka tīpaši, ja ir kaut kur jābrauc, nezinu, vai uz ārzemēm, vai kaut kur citu pilsētu, es parasti cenšos līdzi paņemt kaut ko tādu, kas ir tāds foršs un veselīgs un garšīgs, vai ir, nezinu, tie paši augļi, vai es tur kaut kādu tur riekstu maisījumu pat uztais, vai nezinu, visu kaut ko var izdomāt. Un tā kā nesāc savu ikdienā līdzi kaut ko tādu, kas ir veselīgs un kas tev var to apetīti, to izsaukumu apmierināt uz kaut kādu laiku. Un tad tev arī negribēsies ieejot tur nervusinā paķert nevis tikai etalonu, bet arī snikeru un varbūt tur kaut ko, nu, tāds, man liekas. Var vienkārši savu palīdzēt, ka tu no rīta jau sagatavojies tajā dienā un domā jau uz priekšu, nevis domā tagad, tā es tagad gribu ēst, un man tagad ir viena nalga, kas vienkārši ēdīšu visu, ko man dos. Un, jā, tas noteikti palīdzēs. Arī, kā tu minēji par to riekstu maisījumu, tas arī man jau teica jau gadiem, ja to ir iemācījis. Mē, kad brauc kaut lielos izbraucīnās, kaut kur ceļo, vienkārši, nu, kāpēc tā līdz kaut paciņa, kur ir rieksti un rozīnes. Mm. Jo tie divi produkti, rozīnes apēdot vienu savu rozīņu dienā, nenormāli enerģijas devu to dot. Ja to spēks no viņam parādās, rieksti, nost apetīti, vienkārši tev, nu, rada sādu sajūtu. Mm-hmm. Tie divi produkti, kuriem tu divas dienas principā pat izdzīvot arī. Tu neko vairāk nevajadzēs. Kam tad ir īsti ģimene jāgatavo ēst? Pavāram, blogerei, veselīgu uzturu sekotāji, kuram ir jāgatavo ēst? Un kā jūs rikdien, un kā tad ikdienā jums ir tā, kad es pieļauju Haraldu īpaši tev, tu man teikti, Haraldu, nu uztais kaut ko, un tu kaļķos, tur ritīgi, tur močī pa virtu, nu uzglēs uz kaut ko ritīgi garšīgo. Tev nav apnicis tā kā, es pieļauju, ka tev tā varētu būt savā ziņā ikdiena. Ikdienā, pa lielam ikdienā man tā nav, jo es, nu, Rīgā dzīvoju kopā, nu, tā ar saviem, tā kā istabas biedriem. Mm. Vienkārši manā mācā rodas Daugavpilī, nu, kur, protams, vecāki ir brāls, viss tur ir. Ļoti reti, kad aizbraucu, piņem ciemās, tā kā, nu, uz mājā mēnesī reizi tiek uz dienu, divas dienas.
Brūnis brauc uz turienu, zvans mammai, čau, uztais kaut ko garšīgu, tur viss sagatavo. Mamma, protams, kaut ko ir uztaisījis, brālis piepalīts. Ja mammas tā mājās teica arī, protams, gatavotāji sēst. Mums ģimenē nav noslēdz tikai uz to, ka mamma viss niecīs virtuvē nelīdīs. Okay. Principā, katrs viens otru tikai palīdz, jā, nu, brālis pie visam atrodās mājās, vecāki strādā. Brālis zina, ka vecāki nāks piecos uz mājā, viņam ir brīvais laiks, viņš uztais kaut ko sagatavēst vecākiem. Tā kā, nu, ģimeniskas lietas. Nav tā, ka viens tur un viss taisīs. Nu, man tā, ka man pret cik es tagad strādāju no mājas, nu, es esmu tā, kas gatavo ģimenei ēst. Un man arī ir paveicies to, ka man ir mamma ļoti liela veselīga austura piekritēja. Man arī puisis ir veģetārietis. Nu, man mazais brālis, kuram 8 gadi, viņš vēl tur tā. Viņš, nu, principā... Nu, es mēģinu viņu tā kā lēnām skolot, bet jā. Tā kā es pāršo gatavoju ēst, bet man ļoti patīk tas, ka brīvdienās mēs pēc visu ģimeni pieslēdzamies. Un, man liekas, tas tik fantastiski, jo tā kopā ēst gatavošana, pēc tam tu apsēdies pie tā lielā galda. Un tā ir fantastiska sajūta. Tas ir, man liekas, tas, kas to... Tas ir tas ģimenes mazais pavardiņš. Man liekas, tas ir tik... tā ir tā lieta, kas, man liekas, mūsdienās mazliet tā kā ir aizmirsta. Bet, man liekas, tā vajadzētu atgriezties, jo tas ir tiešām ļoti, ļoti svarīgi, manuprāt. Ģimenei jāgatavo tam, kam tas sagādās lielāko prieku. Jo man tas sagādā ļoti liela prieka, es jau ilprāt gatavoju savam vīram, un arī tad, kad es aizbraucu apciemot vecākus un brāļus, visbiežāk tās mēs, kas gatavo, bet man patiešām arī nav iebildumu, bet ir arī reizes, kad mans vīrs kaut ko pagatavo, jo tas viņam ir sagādājis prieku, jo viņš ir atradis to vienu receptu, ko viņš rītī grib izmēģināt, un man tas liekas ļoti, ļoti forši, un tāpēc, jā, man šķiet nepareiz kaut kā nogrūst visu uz vienu cilvēku, kuram tā kā likt to darīt un tā kā pat nepastīties varbūt ģimenē īstenībā, jā, tur māsai vai brālim īstenībā interesētos un patīk un dot arī iespēju viņiem kaut ko pamēģināt un jā, tam noteikti no jābūt vienam cilvēkam, es domāju. Fāši. Beigās lielākā cīņa pat trauku mazgāšanu. Jā, tas gan. Tas jādala. Tas ir tāds balans, ka, ka tas, kas gatavo ēst, es pēc tam nemazgā trauks, ka mazgāt ar pārējākums. Jā. Video sižetā uzdāsim par to, vai arī Jēkabpils jaunieši tā vietā, lai gaidītu mammu vai tēti mājās, kas pagatavos ēst arī paši pagatavos. Tāpat arī tiksimies ar kādu jaunieti, kurš šad un tādi iepriecina gan savu ģimeni, gan arī savus draugus ar kādu gardāku cienestu, kā jau to arī minēja Haralds. Cilvēka dzīve nebūtu iedomājama bez virtuves, bet tajā ir jāprot darboties. Ēst gatavošanas prasmes varētu uzskatīt par vienu no kritērijiem, izvērtējot, vai cilvēks ir pietiekami nobriedis patstāvīgai dzīvei. Aptaujātie Jēkabpils jaunieši proti par sevi parūpēties. Cik bieži jūs mājās gatavojat ēst? Gandrīz katru dienu. Kādu sēdienu pārsvarā? Diezgan vienkāršus, tur kaut kādu zupu izvaru, tad tur putras, salātas sataisam, uz svētkiem tad kaut ko vairāk. Tīteņi, kotletes un pelmeņi, biežāk pelmeņi, jā. No kā jūs mācījāties ēst gatavot? YouTube, internets. Kāda ir tie ēdieni, kādus jūs pārsvarā gatavojat? Visbiežāk filēja vistas un karbonāde. Un arī saļanku bieži vien gatavoju. No kā jūs mācījāties? Viennozīmīgi no mammas. Mamma man visvairāk ir iemācījusi. Arī Jēkabpils Velsas ģimnāzijas skolēni prot gatavot ēst. Par to pārliecināta mājturības skolotāja Inga Purviņa. Par pieredzi mājās es tā nevaru teikt, bet skolā es jūtu to, ka viņiem ļoti patīk gatavot, jo ir nodrošināti ļoti labi apstākļi. Un tad, kad viņi nāk šeit uz virtuvi, tad ir tā, ka mums tās stundas ir vienas no interesantākajām, mīļākajām un tādas, no kurām negribās šķirties. Un gatavo, manuprāt, ka jaunieši ir forši. Un man nav tāda novērojuma, ka, teiksim, viņi nemācētu nazi turēt vai nemācētu sasmalcināt. Ģimnāzijas 11. Klases skolniece Aneta Patrīcija Pavlova ir viena no Ingas Purviņas bijušajām audzēknēm. Jaunieta bieži mājās gatavo dažādus ēdienus. Šodien es pagatavošu ēdienu, kā man mamma teica, un gatavo kaut ko tādu, ko tu jau iepriekš esi gatavojusi. Bet nu, šo ēdienu es nekad neesmu gatavojusi, bet tas nav nekas sarežģīts. Tie būs būtībā rīsi ar vistas gaļiņu, šampiņoniem, papriku, ceptiem sīpoliem un kukurūzas un nedaudz citrona sulas. Tāpēc, ka esmu rīsu fans, man garšo visi iespējami rīsu ēdienu. Anete atzīst, ka darba dienās viņa paļaujas uz vecākiem, bet savas pavāra prasmes visbiežāk attīsta brīvdienās un svētku dienās. Viņa skaidro, ka ir mēģinājusi izmantot internetā atrodamās ēdienu receptes, bet daudzas lietas viņa iemācījusies no radiniekiem. Nu, es esmu aizgūsi šo to no mammas, ko mamma gatavo un kā mamma dara.
No vecmammas īsti nē, jo vecmammas virtuve ir vecmammas valstība. Tas, ko tu redzi, ko mājās dara, jo, nu, protams, vecākiem ir lielāka pieredze, tad tu centies nedaudz pamācīties un secināt, kas garšo, kas negaršo, kā varbūt darīt labāk vai citādāk. Protams, ietekmē, bet es neesmu tas bērns, kuram ir nodotas paaudžu paudzēs kādas senas receptes vai ģimenes tradīcijas. Daudz Anete apguvusi arī mājoturības stundās, tomēr skolā pārāk maz laika tiek veltīts ēst gatavošanas prasmju attīstīšanai. Nodarbībām virtuvē parasti tiek veltīts 9. Klases 2. Pusgads, tātad pamati tomēr jāapgūst ģimenē. Nav tā, ka es gatavoju katru dienu, bet ja es gatavoju, tad tām noteikti ir jābūt kartupeļu pankūkām ar burkānu salātiem. Tas ir viens no tādiem piemēriem, bet es esmu cepusi gan pankūkas, gan centusies vārīt zupas un nemaz nesanāk tik slikti. Starp citu, es pirms kaut kāda gada sāku aktīvi nodarboties ar sushi gatavošanu. Garšo sushi, jā. Jāteica, ka mājās gatavoties sushi arī diezgan labi. Jā, bija viena dzimšanas diena, kad es gribēju uzdāvināt sevis cepto torti. Es izcepu, protams, to torti, bet nu, nesanāca viss kā iecerēts un sapratu, ka kūku cepšana ir daudz sarežģītāka un daudz grūtāka, kā izskatās televīzijā vai receptēs. Tāpat kā daudzi citi jaunieši, Anete nereti ļaujas kārdinājumam ieturēt maltīti kādā kafejnīcā, bet viņa uzsver veselīgāk un liederīgāk tomēr ir gatavot mājās. Puiši, es domāju, puišiem nav nepieciešams tik ļoti tas plašu zināšanu un prasmju loks, lai darbotos virtuvē, bet nu, meitenēm vajadzētu prast, vismaz mūsu vecumā jau tagad kaut ko saprast. Ir draugi, kas ļoti, ļoti aizraujies ar gatavošanu, piemēram, kuku cepšanu, un mums skolā ir viens puisis, mans paralēla klases biedrs, kuram ir YouTube savs kanāls, kur viņš publicē video, kā viņš gatavo ēst. Vismaz manā paziņu lokā nav tādu cilvēku, kas vispār ir bez prasmēm. Jāpiebilst, ka ēdiena pagatavošana mūsdienās nav liela problēma arī tiem, kuri no vecākiem gandrīz neko nav iemācījušies, jo internetā var atrast gan informāciju par dažādiem produktiem, gan interesantas receptes, gan dažādus padomus saimniekošanai virtuvē. Galvenais ir vēlme iepriecināt sevi un savus mīļos ar paša gatavotu ēdienu. Kā jūs vispār sākāt gatavot ēst? Nu, taču jums visiem bija savs pirmais mēģinājums kaut ko pagatavot, savi pirmie salāti, savu pirmā karbonādi. Kāds viss sākās? Man te grūti atcerēties, jo katru reizi, kad es satiekos ar mammu, tad viņa vienmēr vairākas reizes, man liekas, tajā tikšanās reizē pasaka, es nesaprotu, no kurienes tev tas nāk. Jo tad, kad mēs dzīvojam kopā, tad nekad negatavoju. Nu, tā arī bija, jo man vienkārši nebija īpaši vajadzības, jo mamma tik labi gatavoja, kad man tā kā es nekad neiedomājos, ka nu, varbūt arī man vajadzētu. Bet mēs šeit, man tas sākās tad, kad es iepazinos ar cilvēkiem, kur gatavo. Mm-hmm. Un man draugi, ļoti tu draugi ir ļoti labi gan pavāri, gan ne tikai pavāri, bet vienkārši tādi arī entuziasti, kas mājās gatavo un kas eksperimentē. Un tad, kad es pārvācos dzīvot uz Rīgu un iepazinos ar šiem cilvēkiem, man liekas tik interesanti, ka tik daudz lietas, ko es nekad nebija ēdus, ka tas viss ir tik forši. Un kaut kā tas viss man tā savaldzināja, ka es vienkārši pats sāku mēģināt un pāršāku kopā ar draugiem. Un kaut kā lēnām tas aizgāja. Un forši arī tas, ka tagad ir tie paši blogi un, mm-hmm. un Pinterest ar skaistām bildēm, kas tev iedvesmo, un tad tu ieraug, un tad tev gribās, un taisīt nu, tā kaut kā. Nu, man bija tā, ka es savulaik biju ļoti slikts ēst gatavotājs, un tā, ka es biju tiešām tāds slikts variants, un man draugs panīm parasti mēdz smieties, kas tur var makrons piedzināt, viņus vārot, tā arī bija gadījies, un tā, bet man izmanta tas lielās lieciens notika, kad sākās bakalaura rakstīšanas laiks, un es ļoti daudz laiku pavadīju mājās, un es arī sāku meklēties pa blogiem, visu kaut ko tur skaities tāds receptes, un sāku gatavot, un es vienkārši redzēju, ka cilvēkiem ļoti garšo, kad man sāk daudz komplimentus par to, un es domāju, bet varbūt man ir kaut kāds potenciāls. Un tajā brīdī es sapratu, ka, nu, ja puši var iemācīties gatavot ēst. Ka tas nu, protams, varbūt kādam ir tas talants, varbūt dabiskāk iekšā vairāk, bet nu, principā mēs varam katrs sākt ar to, kad jau var piedzināt makaronus viņus vārot, bet nu, mācoties mēs varam patiešām kļūt par labiem pavāriem. Pabeidzu 9. klasi un
bija tā kā izvēle – vidusskola vai tehnikums. Es domāju, gribas prom no mājām aizbēgt. Un tā arī ar mammu kaut ko tur runāju, diskutējot – pavārs, kāpēc gan nē. Un aizgāju uz pavāru skolu. Tā aizrāva nenormāli, tikai ierāva iekšā tajā virtuvē, jo viss tas process, kas tur notiek, kad tu ienāc milzīgā virtuvē pirmoreiz dzīvē, nekārši acis saturās vaļā. Pavārs tur, pavārs šeit, viesmīgi skrēda apkārt, viss notiek, viss, nu, tās smaržas, tās garšas, viss skatījās, viss tik krāsains. Nu, likās tāds, vau, gribas saista. Un tā lēnām arī kā sāku un viss tā forši aizgāja. Sapratu to, ka jā, tā ir mana niša. Manas patīk, es to gribu darīt dzīvē. Es gribu sevi saistīt ar šo profesiju. Nu, tu apzinos arī to, ka man tas arī sanāk. Kas būtu varbūt tāds īsts kodolīgs novēlējums, ko es jauniešiem vēlētos pateikt gan par veselīgu ēšanu, gan par uzdrīkstēšanos gatavot? Es noteikti ieteiktu nebaidīties, kļūdīties, jo man liekas, ka tas ir slikts iemesls, lai kaut ko nedarīt. Jā, jo kļūdīties jau var vienmēr, bet ir forši mācīties no kļūdām un turpināt to darīt līdz sanāk, un tad arī ir forši ar to visu iepriecināt arī draugus un ģimeni un vienkārši pamēģināt uz savu sādu, kad patiesībā mazliet pamainot savu sēšanas paradumus, tur jūsties daudz labāk un tev būs daudz vairāk enerģijas un spēka un vienkārši pamēģina. Es noteikti ieteiktu vienkārši eksperimentēt, jo sabiedrībā ir ļoti daudz tādi iesīkstējušies, tādi nu, standarti vai uzskati par to ēšanu, tur gaļa, kartupeļi un tā. Bet ir tik ļoti daudz dažādas alternatīvas, tie paši rīsu pieni un dažādi veidi graudaugi un viss kaut kas. Un ir tik forši paeksperimentēt, atklāt tās jaunās garšas un vienkārši pamēģināt kaut ko jaunu. Tas ir fantastisks veids, kā mazliet... nezinu, padarīt interesantāku savu ikdienu kaut vai. Un protams, tā arī tev veselība, ko tu noteikti iegūsi, tas ķermenis būs priecīgs un tev būs daudz enerģijas. Tas tiešām nekā. Arī iepriekš minējām, te laika mainās, ka agrāk, protams, viss, nu, latvieši kā latviešiem ir tā mūsu maize kartupeļi. Agrāk neviens nespēja iedomāties savu ēdienreizi bez kartupeļiem. Tagad jā, tiešām, ka arī meitenes minēja, ka ir tie laiki mainījušies, ka ir jāsāk domāt vienkārši pozitīvāk, jāsāk nu, sevi uztvert. Vienkārši domā, ko tā ir, domā, ko dara, vienkārši izjūta sevi. Mm-hmm. Protams, tie pat pieredzējis pavārs kaut ko pirmo reizi gatavojot. Protams, ja tas nesanāks. Pirmie kucēni ir jāslīcina. Bet tur ir... nu, tas tā izteicies. Bet jā, nu, vienkārši nebēdīties un tā, ko dara. Vienkārši šeit cīnīties, audzēt uz priekšu. Viss notiek. Dārgie skatītāji, uz šīs, manuprāt, ļoti motivējušās notas padomāt par to, ko vajadzētu gatavot un kam vajadzētu sekot. Mēs arī sakām paldies mūsu šī vakara viesiem. Es tiešām jums vēlu vislielākos panākumus kulinārijā frontē, aizvien lielāku izaugsmi un pašiem sava veselīgā uztura un sava veselīgā dzīvesveida ceļa atrašanu un arī popularizēšanu, protams, tālāk. Paldies jums liels! Tuvojoties mēneša noslēgumu un tuvojas noslēgumu arī mūsu šī mēnesa konkursu par patriotismu. Tēma joprojām ir tā pati. Parādi mums, kā tu saproti, kas ir patriotisms un kā tu svini valsts svētkus. Mēneša beigās konkursu uzvarētājs jums balvas – biļetes no Kino Cinema. Tāpat noteikti piesakojas RTV kontiem draugiem.lv un Twitterī.